16. martu. Bieži vien savu žulti viens pār otru te izgāž vairāki simti cilvēku. Un to, protams, izmanto gan vienas, gan otras puses provokātori, uzkurinot pārējos. Es jau izskaidroju saviem trim bērniem, ka viņi dzīvo valstī, kurās viņi svētkus par godu fašistiem. Savukārt organizācija, kuras neskatoties uz pasākumu aizliegumu, tomēr grasās tos rīkot, mājaslapās viss ir salīdzinoši mierīgi. Ja par leģionāru atceres dienu ganīšanās katru gadu ir viena un tā pati, tad šogad daudz uzstājīgāk tiek pieprasīts aizliegt arī 9. maija svinības Pārdaugavā. Kāds to prasa impulsīvi, bet kāds pamatojot ar faktiem un atsaucoties uz likumu par sapulcēm, gājieniem un piketiem? Proti, tā 11. panta 5. punktā noteikts. Sapulces, gājiena un piketa dalībniekiem šo pasākumu laikā ir aizliegts izmantot bijušās PSRS, Latvijas PSR un nacistiskās Vācijas karogus, ģerboņus, himnas un simboliku, arī stilizētā veidā. Un Rīgas rātskungiem šķiet tomēr vajadzētu tā kārtīgi padomāt par nākotni, jo tuvojas tak pašvaldību vēlēšanas. Alberts Dinters, Rolands Polītis, Vestabu. Piebildīšu, ka šīs dienas sarīkojumi notikuši bez kādiem starpgadījumiem, nu sīkāk gan par visu pēc brīža TV 3 ziņās. Bet skatītāji, mums ir noteikti jāatgādina jums 5 pretendentu šo te lielisko balvu 2400 latiem. Cilvēki, balsojums turpinās. Jā, un balsojums turpinās vēl stundu pēc rēdījuma.